Satversmes tiesa ir uzsākusi tiesvedību pret ministru kabinetu. Īpaši tiks izskatīti valdības apstiprinātie noteikumi par iespēju cirst jaunus mežus. Jāņem vērā, ka grozījumi noteikumos, kas atļauj cirst jaunus mežus, egļu un bērzu mežus, pirmo reizi tika ierosināti jau 2017. Gadā un pēc tam 2019. Gadā. Taču vides aizstāvju iebildumu dēļ tās vienmēr tika noraidītas. Pagājušajā vasarā Kariņa valdība pātrināja grozījumu pieņemšanu, jo bija nepieciešams palielināt koksnes šķeldes ražošanu, ignorējot vides organizāciju iebildumus. Tiesvedība ir balstīta uz Latvijas dabas fonda, Pasaules dabas fonda un Latvijas ornitoloģijas biedrības kopīgu prasību. Pieteikumu iesniedzēji norāda, ka grozījumi valdības noteikumos pieļauj atsevišķu koku sugu ātrāku izciršanu. Tas ir faktiski atļauj Latvijā izcirst jaunaudzes, kas ir pretrunā ar satversmes 115. Pantā noteiktajām cilvēka tiesībām dzīvot labvēlīgā vidē. Tādējādi tiek pārkāpts valsts pienākums izveidot un nodrošināt efektīvu vides aizsardzības sistēmu, kā arī ilgspējības princips un netiek saglabāts saprātīgs līdzsvars starp sabiedrības interesēm dzīvot labvēlīgā vidē un ekonomiskās attīstības veicināšanu. Visai Daugavpils Universitātes padomē būtu jāatkāpjas, tā uzskata Latvijas izglītības un zinātnes ministre Anda Čakša, komentējot sākto kriminālu procesu par iespējumu krāpšanos ar Eiropas Savienības finansējumu reģiona augstākās izglītības iestādē. Ministre uzskata, ka turpmāk Latvijas augstskolu padomi locekļu atlases kārtība normatīvajos aktos būtu jānosaka ar nosacījumu, ka padomes loceklis nedrīkst ieņemt amatu augstskolas administrācijā. Kā jau iepriekš ziņots, janvārī valsts policijas ekonomisko noziegumu apkarošanas pārvaldes darbinieki sadarbībā ar Eiropas prokuratūru veica procesuālās darbības saistībā ar aizdomām par krāpšanu 600 tūkstošu eiro apmērā saistībā ar Eiropas sociālā fonda līdzekļiem. Krimināla procesa ietvaros par krāpšanu tiek turētas aizdomās vairākas personas, kuras tiek turētas aizdomās par publiskā iepirkuma specifikāciju vērtības mākslīgu palielināšanu. Tās arī tiek turētas aizdomās par daļēju šo līdzekļu novirzīšanu citās valstīs reģistrētiem uzņēmumiem. Viens no krimināla procesā aizdomās turamajām personām ir Jānis Kudiņš, bijušais Daugavpils Universitātes padomes loceklis un rektora vietnieks attīstības jautājumos. Izmeklēšanas ietvaros viņam ir piemērots drošības līdzeklis, aizliegums izbraukt no valsts bez saskaņojuma. Eiropas prokuratūras aizdomas ir par vairākiem dažādu apmācību iepirkumiem universitātes personālam, ko nodrošināja Lielbritānijā dzīvojošai Kristīnai Drizlionakai, piederošais uzņēmums LR Pro. Izmeklēšanas ietvaros viņa uzmanības lokā nonāca arī māte Marija Rimvidemicka un dēls Jans Rimvits-Mickevičs, kā arī ir saistīta ar uzņēmumu. Izmeklēšana turpinās. Aprīļa sākumā universitātē tiks ievēlots jauns rektors. Līdzinājā reģionālās universitātes rektora pilnvaru termiņš beidzas 25. Aprīlī. No 2024. Gada 1. Janvāra visām Latvijas pašvaldībām būs jānodrošina atskurbināšanas pakalpojumi. Lielāko daļu pašvaldību šīs izmaiņas neskars, jo tas jau veic šo funkciju, uzticot to noteiktām pašvaldību struktūrām. Taču to būs jāorganizē 8 pašvaldībām. Šim mērķim 2021. Gadā no valsts budžeta tika piešķirta 300 tūkstoši eiro, 15 eiro par katru personu, kas ievietota Dedox centrā. Tomēr faktiskās izmaksas izrādījās daudz lielākas un sasniedza 860 tūkstošus eiro. Līdz šim finansējuma avots bija līdzekļi neparedzētiem gadījumiem. Tagad Vides un reģionālās attīstības ministrija ierosina no nākamā gada 1. Aprīļa to izslēgt no alkohola akcīzes nodokļa. 31. Janvāra rītā Daugavpils reģionālajā slimnīcā notika ārkārtas situācija. Telekomunikāciju tīkla tehnisko kļūdu dēļ reģionālā slimnīca palika bez sakariem. Citiem vārdiem sakot, dienas laikā nebija iespējams sazvanīt medicīnas iestādi. TET tehniskā atbalsta komandas speciālisti operatīvi ieradās avārijas vietā, taču sistēmas bojājumus nebija iespējams lokalizēt un nekavējoties novērst. Sakarā ar sagādātajām nērtībām Daugavpils reģionālā slimnīca atvainojas pacientiem un visiem pilsētas iedzīvotājiem, kurus šajā dienā nebija iespējams sazvanīt. Janvārī negaidīti plūdi Jēkabpilī kļuva par iemeslu, lai speciālisti pārbaudītu divu Daugavpils dambju tehnisko stāvokli, kuriem jāaizsargā pilsēta no aplūdušajām teritorijām. Kā zināms, gadu simtiem pilsēta no pavasara plūdiem pasargāja 1841. Gadā pēc Pāvela Meļņikova projekta uzbūvētais dambis. Vēlāk pēc viņa projektiem tika uzbūvēts Rīgas Dinaburgas dzelzceļš un bija cieši saistīts ar Pēterburgas Varšavas dzelzceļa būvniecību. Šī inženieru būve Daugavpilī uzticīgi kalpo līdz
dienai. Savukārt pilsētai kritiskais ūdens līmenis Daugavā ir 9,4 metri. Pilsētas robežās pie upes ir vairākas mērinstrumentu skalas ūdens mērīšanai. Viens no tiem atrodas uz ūdenstoņa pie tec 1. Otrais ir uz dzelzceļa un apveceļa tilta balstiem. Savukārt 2021. Gadā Daugavpilī eksploatācijā tika nodots otrais dambis, ko sauc par Ruģeļu dambja būvniecību. Šī inženēra būve pilnībā neatbilda šim testam. Apšielas rajonā konstatēta neliela dambja iebrukšana. Ar speciālistiem ir nofiksējuši to faktu un, ja teiksim, tādas pārunas ar to melioratoru, avalkas, ka tas ir gadījums, kad viņiem to jāveic atjaunošanu saviem spēkiem, ja, un nekādas atrunas, ka tur tie augstais ūdens līmenis to visu ir veicis, sadarījis, bojājis, nu, šeit neiet. Šos darbus plānots veikt Ruģeļa aizsprosta būvniecības līgumā noteiktajā garantijas termiņā. Tas nozīmē, ka šim mērķim no pašvaldības budžeta netiks piešķirt līdzekļi. Jau zvanīja mums pārstāvis no Valkas Meliora, un es viņam atbildēju, kad beigsies visi šie plūdi. Mēs, kā saka, nolemsim, kā darīt ar to nelielo nobrukumu, kas tur ir. Bet jebkurā gadījumā viņiem pavajadzēs atjaunot ar saviem spēkiem, ar saviem līdzekļiem, un tas ir pie apšvielas, tieši pie apšvielas. Februāra sākumā komunālās saimniecības pārvalde rīkos publisko apspriešanu par ieceru izbūvēt jaunu autostāvvietu 128 automašīnām un 4 autobusiem jauno stropu dzīvojumā rajonā – Dzintaru ielā 2A un Dzintaru ielā 2B. Šī projekta īstenošanai tiks nocirsti aptuveni 70 koki. Teritorijā plānots arī jauns segums – lietus ūdens kanalizācijas tīklu izbūve, led apgaismojums, video novērošana, ceļa zīmes, labiekārtošana, apzaļumošana, konteineru uzstādīšana, metāla paneļu žoga ar vārtiem izbūve. Ik viens, kas vēlas piedalīties publiskajā apspriešanā, var to darīt. Lai to izdarītu, jāizpilda veidla, pa kurā jānorāda vai atbalstāt koku ciršanu. Anketā jāatbild arī uz jautājumu, kā jūsuprāt plāns ietekmēs vides kultūru vēsturisko, ainavisko un ekoloģisko vērtību. Jūs varat arī ierosināt, kā būvniecību veikt, nenodarot kaitējumu videi. Informatīvie materiāli pieejami komunālajā saimniecības pārvaldē Saules ielā 5A darba dienās darba laikā, kā arī Daugavpils pašvaldības mājaslapā. Savas atsauksmes varat iesniegt personīgi pašvaldības birojā vai nosūtīt pa e-pastu uz adresi ksp@daugavpils.lv. Publiskā apspriešana notiks no 1. Līdz 15. Februārim. Vasaras nodarbinātības programma skolēniem vasaras brīvlaikā ir ļoti pieprasīta. Brīvo darba vietu skaits vienmēr ir daudz mazāks nekā to cilvēku skaits, kuri vēlas strādāt vasarā. Pāris ir tie, kas reģistrējas viena no pirmajām, nonāk laimīgo sarakstā. Šogad Daugavpils novadā elektroniskā reģistrācija vasaras nodarbinātības programmā jauniešiem vecumā no 15 līdz 19 gadiem sāksies 18. Februārī un ilgs līdz 24. Februārim. Reģistrācija skolēniem vecumā no 13 līdz 14 gadiem sāksies tikai 4. Martā un ilgs līdz 8. Martam. Ja pieteikuma iesniedzējiem 15 gadi aprit tikai vasarā, viņš arī var pieteikties bez šaubām, skaidro jaunatnes darbinieki. Galvenais ir tas, ka līdz darba sākumam viņam būtu paspējuši nosvinēt savu dzimšanas dienu. Reģistrācija vasaras darbiem būs atvērta tiešsaistē jaunatne.daugavpils.lv sadaļā nodarbinātība. Iespēja strādāt vasarā tiks dota tiem, kas deklarējuši dzīvesvietu Daugavpilī. Tāpat kā pagājušajā gadā priekšroka tiks dota pieteikumi iesniedzējiem no daudzbērnu, maznodrošinātām un trūcīgām ģimenēm.